Jau 4. Gadu pēc kārtas Laima, saldumu ražotājs kopā ar ziedot.lv, aicina sabiedrību iesaistīties sociālā iniciatīvas projektā un sarūpēt dāvanas maznodrošinātām daudzbērnu ģimenēm. Tātad iepriecināt bērnus Ziemassvētkos, sarūpējot viņiem dāvaniņas, tās, kuras varbūt viņam maz drusciņu pietrūks Ziemassvētkos līdz pilnai laimei. Jebkuram cilvēkam ir iespēja atnākt uz Laimas namiņu, izvēlēties kartīti ar bērna vēlēšanos Ziemassvētkos. Tur ir ļoti daudz bērni aprakstījuši par to, kas viņi ir, kā viņi dzīvo, kas ir viņa ģimene un savu vēlmi Ziemassvētkos. Un tad, kad jūs esat izvēlējies šo kartiņu, jūs paņemat šo kartiņu, dodaties mājās, sarūpējat dāvaniņu un atnesat viņu atpakaļ uz mūsu namiņu un savukārt Laimas fejas nogādās šo dāvaniņu bērniņiem, kas to visvairāk ir vēlējies.